Savu stāstu es sākšu ar dažiem personīgiem momentiem. Es sāku Zinātņu akadēmijā strādāt 83. gadā. Un tas bija laiks, kad beidzās stagnācija, un man tuvākos gados radās sajūta, ka es nokļuvis nozīmīgā vietā, kur top vēsturi. Barona konferences, Kārlis Arājs, kurš konsultēja filmas un rakstus par Krišjānu Baronu, ārzemju folkloristu viesojās, tie gan vairāk viesojās pie nu, tiem mūsu cienījamākajiem kolēģiem, kuriem bija atļauts kontaktēties. Veidojās folkloras kustība un viss šīs diskusijas ar akadēmisko zināt. Nu, man bija jāskatās, kurā pusē nostāties, jo mūsu vidū bija gan Jānis Rozenbergs, gan arī citi, kas... Manuprāt, jau tolaik veidojās arī šī savstarpējā kūdīšana starp folkloras kustību un zinātniekiem. Ja. Tika pabeigts akadēmiskās tautdziesmu izdevuma viena daļa, kurā arī bija mitoloģiskās dziesmas iekšā. Mēs visi aizrāvāmies ar mitoloģijas pētījumiem. Un tad pagāja daži gadi, 92. Gada beigās es aizstāvēju savu doktora disertāciju un es attapos pasaulē, kas ir pilnīgi pārveidojusies, kas ir kļuvusi pilnīgi savādāk un tur man atkal bija jāmēģina atrast savu vietu. Un tad 87. Gada vasarā savā otrā folkloras ekspedīcijā es atradu savu folkloras teicēju. Māra Vīksne raksta, ka katram folkloristam ir viena sava īstā teicēja. Es braucu pie viņas 18 gadus, vedu citus, vedu rādio. Kopā man ir ieraksts pāri pa stundām no vienas teicējas. Sarakstījāmies, visu mūžu uzrunājām viens otru ar jūs. Viņa pierakstīja savus sapņus, un te bija tā sajūta, ka vienā cilvēkā es atradis esmu to, ko folkloristi parasti liek kopā no ļoti daudziem cilvēkiem rekonstruējot. 2001. Gadā viņa saņēma arī Lielo folkloras gada balvu, nevarēja gan atbraukt, un te man arī ir jāsaka paldies Baibai Rokzemei Mosgordai kādu 6-7 gadus atpakaļ. Viņa bija tā, kas... Man grūtā brīdī, jo atkal viens projekts bija beidzies un nezināju, ko ar mani institūtā darīt īsti tālāk, viņa bija tā, kas pārliecināja gan mani, gan institūtu vadību, ka ir jātaisa Almas Makovskas grāmata. Un pirmā no divām grāmatām pašlaik jau ir samaketēta. Es ceru, ka izdosies viņu nodrukāt vēl šodien ar brīnišķīgu vāku. Autori ir Gita Treice, arī dažas bildes grāmatā iekšā, te jūs redzat satura rādītāju. 30 brīnumu pasakas, kopā 84 pasakas, katrai komentāri. Mans apcerējums, kas tāp arī ļoti ilgi, kā viņi ir tikusi pie šīm pasakām, jo tur ir daži diskutējami jautājumi. Jā, un grāmatai folkloras krātuvas izstāžu lapā būs arī audio pielikums, kur katra no šīm pasakām varēs dzirdēt. Man liekas, dzirdēt šīs pasakas ir svarīgāk nekā lasīt. Bet ja par atmodu. Trīs tēmas. Pirmā, par ko es varētu runāt, ko teicēja pati stāstu par atmodas laiku, tā izjūtām un notikumiem, par ko cilvēks sarunājās šai laikā. Otrā ir... Teicējis publiskā dzīve, viņa jau kā atmodas publisks elements ar uzstāšanos Krišjāņu Baronu konferencēs, radio, televīziju. Un trešais Almas Makovskas ietekme uz stāstniecības kustību Latvijā, kas gan savu atmodu piedzīvoja mazliet vēlāk. Ko tad viņas par atmodas laiku? Te es realizēju to ideju, ka folkloristikā, ir mūžīgā diskusija, ko dokumentēt, ko nē, cik daudz var paspēt pierakstīt. Agrāk bija jātaupa šie datu nesēji un lentes, un tad jāslēdz, kurā brīdī slēgt ārā. Un es tieši pievērsu uzmanību tām vietām, kur it kā bija pieņemts slēgt ārā agrāk, bet kurā
tehnika netika izslēgta. Protams, ir situācijas, kad teicējs intervētājs lūdz, ka šito lūdz neierakstiet. Bet ir otra, kad viņš runā par ikdienu, par tagadu. Kā tagad, cik slikti laiki tagad vai labi laiki, ja? Kas arī it kā nav folkloras materiāls, mēs taupām un agrāk slēdzām ārā vienīgi mutvārdu vēsturnieku ar savu metodiku aicināja mūs tā nedarīt. Un tad es šajā savā datubāzē ar šiem 100 stundām ierakstiem paskatījos, ko viņi tādu neliederīgi stāstu par savu laiku, jo pamatā mums sarunas bija par vecajiem laikiem, viņai bija fantastiski laba atmiņa un tur bija tā sajūta, ka es esmu nokļuvis. Gandrīz gadsimt atpakaļ tagad jau skatoties. Te ir mana tā laika ieraksta tehnika kasetes, kuras maksāja diezgan cienījama daļa no zinātnieka algas. Viņas tā nevarēja aiziet vienkārši saviņu nopirkt. Un arī te viena kasete, kā redzat, ir līmēta, viņa ir meistarot, droši vien rekords ir noplīsis. Tā bija viss šī ierakstītā ikdiena un te daži jaunāku laika ieraksta tehniku. Tātad. Visvairāk atmiņas bija viņai pār tiem 20-30 gadiem. Par padomu laiku viņai bija maz ko labu stāstīt. Viņas mājas atradās blakus vecajām dzimtas mājām, kas bija kādas, viņasprāt, 500 gadu vecas, un ko paplašinot kolhozu laukus it kā nejauši nodedzināja. Vai arī tāpēc, ka viņa brigadierim nebija pietiekam atsaucīgi uz kādiem viņas aicinājumiem. Taisot laukus iegāza akmeni zemē, kurā bija senas zīmes. Nebija viņai mīlestība uz padomu arī, bet pirmajos tikšanos gados mēs par to padomu laiku mazāk tā runājām. Tie bija piesardzīgi laiki. Un te ir kāda otrā vai trešā intervija. Es biju atbraucis kopā ar manu tēvu. Un tēvam arī interesēja agrāk laika. Viens temats, kas bija padomu laikos, cik kas maksāja Latvijas laikos. Vai arī ārzemēs, ja kāds bija atbraucis, cik tur kas maksā. Un te piemērs, kā mums pēkšņi pagriezās runa uz tā laika cenām. Ir tāds hot shopper kurs, tas Otto Hot bija. Un tu viņš mācījās, 18 gadu veci viņš tur aizbrauc, un tu viņš to tiesi matēja. Tagad manam brālišam būtu 70, tas ir 68. Shopper kurs, cik tur bija jāmaksījums tādā vietā palika uzgalvā tā, ne? Cik tā shopper kurs maksāja? 20 mēnesi. Un cik mēnesi jāmācās? Trīs. Trīs mēnesi? Trīs. Tad nemaz ir gārda, nav bijis. Nē. Nē, ziniet, es jums pateikšu, tas varbūt izklausīsies kā pasaka un kā vecumāju slavinašana. Šitāds tupels, ka man kāja, tās sauc pa tupelēm tajā laikā. Tās maksa 15. Puisis pelnīja 15 dienā. Bez 5-6 dienā puisis tas vēl negāja strādāt neviens. Un saimniekam maksāja 15 kūrus, ka viņš pārdēja valstī. Dažs saimnieks bija bez miksam, lai varat noaugot sev palīgi. Un daži, ka bija liels mājas, ziniet, ka tagad paskait, mums ir Birstalās 500 govs ir, ar 6. Tā ir. Mēs, ka vien vakar sākam ar vedeklus skaitīt, te apkārties mājas mums tas 500 iznāk. Tāda saruna, jā. Tālāk pirmais video, kad bijām pie teicējas mājās 88. Gadā, viņas slavenākā šausma pasaka klikata copata, un te ir fragments, kur pasakas vidū viņa pēkšņi sāk, tiek sasmīdināt, jo visa publika pēkšņi smējas. Kāpēc par to es mēģināšu pēc tām noticēt? Sirks un lāpā, zidinēt, viņam izgulēties, bet sveclīdz. Iedomās galim tikai. Tā kā līdz pusnakti ir ko dedzinēt. Viņš aizved viņu baznici, atslēdz dūrs, ieslēdz viņu iekšu un dūrs saka aizslēdz, ka viņš lai netiek ārē. Viņš sārgē, viņš dzird, vakari pūkstens nosi 10, nosi 11, nosi 12. Zārkam vāks, arī viņš jau kā jau nosi 11, viņš jau uzkāpja altarbildu un stāv. Izlēdz ķēniņu meikt no zāra kāre, ritiks vēls, rāk vien kāja, ka govē, otrs, ka zirgam skrēj pa baznicu un krāmē tos beņķis un stauc. Smaki pēci, es gribu un atrast nevaru un skrēj augšam pie ērģelam un izkrāmē ērģelus un nevar dabūt neko. Reiz pulkstenis nosit viens un dzied gails.
Ja krīt zārka iekšā atpakaļ, nolaidās vien, ka nav paēc, un zārka vārks uzkrīt virsam, paliek dzīvs, viņš kāp no altara zemē. Nu, mana versija, ka smieklis bija par to, ka pēkšņi šī smaki pēc, ja es tu gribu un dabūt nevar visiem klausītājiem, asociējās ar tā laika veikalu plauktiem, kurā nekas nebija. Nu, to es rādu kā piemēru, ka veco laiku pasaka pēkšņi var sazobēties ar mūsdienām. Daži gadus vēlāk viņi stāstīja tur pasaka, kur cits tur slīgs pienu jūrā, cita ar deguniem bīda akmeņus. Tas bija tieši tajā laikā, kad notika zemes reforma un ka viņā saulē tur tie sodi būs tiem, kas atšķaidīja pienu vai kas pārbīdīja robežu akmeņus. Tā kā arī pasakas nav tikai par veciem laikiem. Vēl ko mēs runājāmies, viena tēma bija dziednieki, arī viņa pati spēja dziedināt un dzimtā viņai bija dziedināšanas tradīcijas un pieredze bija vairāk no tā nevis no tā, ka viņa bija arī visu mūžu strādājusi par sanitāru ambulancē. Lidojošie šķīvīši neidentificētie, arī tā bija viena no mūsu tēmām, pati viņa bija vairāk kaut ko redzējusi un droši vien militāris. Un tagad mēs varētu diskutēt, vai tieši atmodas laikā palaistā šī milzīgā interese nebija arī kā tāds uzmanības novēršanas pasākums no tā laika irstošās PSRS puses. Ja? Spoku stāsti. Pati viņa bija redzējusi diezgan daudz un ļoti daudz, ko juta, jā, un arī savus sapņus viņa ļoti labi prata pierakstīt. Un tad bija sarunas arī par šiem vilcu dziedniekiem, un kas parādījās tolaik jau ļoti daudz, vai kā es te saku, fantazētājiem par tradīcijām. Cits tur bija radio stāstījis visā nopietnībā, ka senos laikos jauni puiši un jaunas meitas kopā gāja pirtī, un viens otru tur varēja nolūkot, un kā kāzu nakts palag ar visām asinīm ka pūri dibenā viņa kā praktisks un zinošs cilvēks bija kategoriski pret tādām lietām, vai par to viņa zināja, cik daudz kadiķu ogas var ēst, un ja kāds tur par radio stāstīja citādāk, viņai bija, protams, ko jāiebilst. Ja? Un te es varētu taisīt maz atkāpi, es negribu pārāk tautu kaitināt, ka visa šī dziedniecības kustība, kas atmodas laikā, aizgāja plašumā, kā viņa atspoguļojas mūsu nevakcinēšanās kustībā tagad, cik smagu traumu šīs tautas ilgas, aizturētās ilgas pēc mānticības vai nu, ticības kaut kam plašākam, cik smagu traumu viņa radījusi pašreizajā situācijā, bet es baidos, ka mūsdienu zinātne vēl nav pietiekami drosmīgi par to runāt. Ja? Tālāk vēl viena tēma zāgaļa pietika viņai pagulēt slimnīcā, kā viņas māja jau bija diezgan pamatīgi. Iztīrīt arī tas viss pieder pie atmodas laika noskaņām. Klausījās radio, un tad viņai ir viedoklis par visu to, kā bija agrāk pareizā dziedāšana, nepatika vargan trinkšķināšana, dziedāšana klavieriem ar bērniem, vai kad ziedoņi tā paņem pusoktāvu augstāk, vai rindiņas beigās paņem augstāk, ja? Vai kā koris viss tās modernās apdaras, kur liek vairākas tautas dziesmas kopā. Ja? Viņai likās par to svarīgi izteikties. Te būtu garāks citāts, es taupīdams laiku neatskaņošu zīmēm, kas bija uz izvešanu, un kad bija arī par tām tika runāts, un tad arī radās viņai brīžam vēlēšanās tā pravietot par šī laika ļoti neskaidrajām noskaņām. Un kā būs tālāk, un arī viņas dzimtā tur bija bībeles lasītāji, kas jau zināja, kas varētu būt tālāk, un cik daudz no latviešiem vispār paliks un cik cilvēki paliks uz pasauli, arī par to, kas arī tās tagadnes temats tolaik bija. Jā. Tālāk arī 90. Gadu sākuma, protams, viss šī vēstures atcerēšanās. Un te ir stāsts, es atkal taupīdams neatskaņošu par tēvu, kurš dabūja redzēt čekistu aizved viņu mežā pie savu dēlu, un viņš nedrīkst atzīties, ka tas ir viņa dēls. Un tik un tā viņš tad tika mocīts un spīdināts, un kā viņš pats to ir stāstījis. Dažādi šāda laika stāsti, bet šito es atskaņošu, cik interesanti skatījums uz tā laika politisko situāciju. 83. Gads bija savs paralēls ar mūsdienām. Es tikai par to
ka mums vēl nevar ir daļi. Man gribēties tādēļ, ka tiešām praktiski zāvīs un paraksti tapuši vēl, kur tavu vēseli, tev ir saušam nācīties. Un šī laikmets man atgādīja 30 pagādu sākumu līdz opaņu apvērstu. Tā kā mats mate viss. Tā pulpa ērcevšana, tie lielie pulpi ir Mercedes un viss. Nu tā atkal, un kas te būs tālāk ar to pasauli? Tas pavisam īs ieskats, tais stāstos, ko var izvilkt ārā, nu tad, kad es neizslēdzu magnetofonu, kad varbūt taupīgs folklorists būtu izslēdzis. Otrs teicējs publiskā dzīve, viņas ietekma uz atmodu. Mums bija togad iecerēta Krišāņa Barona konferences par ziņģēm, tā arī notika par spīti kritikai, ka folkloristiem būtu ar kaut ko tradicionālāk jānodarbojas. Un mēs izvēlējāmies no viņas 160 dziesmām 4, un te būs tālākajā video piemērā fragmentiņi sagraizīt no uzstāšanās, kā viņai gāja. Vienu dziesmu es izprovicēju, kas varbūt bija pārāk pārdroša, bet nu, es atvainojos par to. Un ar otro dziesmu notika miseklis. Tur viņai bija vairāk vietējie dziesminieki un tika stāstīts viņa dziesmas. Un mīls stāsts zālē tika saprasts pavisam savādāk, nekā viņa to bija domājusi. Viņa teica, ka tajā brīdī viņa gribējas iet no skatuves vienkārši prom. Varam redzēt arī tajā video piemērā Zinātņu akadēmijas zāle, tur vēl pavīd uzraksts partija česķi sovisti našai epohi, bet zāle bija pārpildīta. Alma Makovska ir no Tals rajona Klantins ciems. No saviem vecākiem un vecvecākiem, kur izrādās daži dzīvojuši vēl klaušu laikos, viņi atceras daudz dziesmas, pasakas, nostāstus un arī dažādas etnogrāfiski rakstura atmiņas. Šodien mēs izvēlējāmies dziedāšanai vairāk tādas vietēju raksturu dziesmas, no kurām daļa varbūt citur nav pazīstams. Bija ciemā skaistā mētiņā, tā bija par visam skaistākā. Pidralala, pidralala, tā bija par visam skaistākā. Tai mati bija tik sprogaini, kā pašu māju šuneļām. Pidralala, pidralala, kā pašu māju šuneļām. Tai muti te tik apaļā, ka zemes kurmja pakaļā, pirālālā, pirālālā, ka zemes kurmja pakaļā. Ak večiņā, ak aķiņā, šis mūšs mums kopā jādzīvo, pirālālā, pirālālā, šis mūšs mums kopā jādzīvo. Šis zaļā virs, kur putni dzied, tā ir nu mūsu muižiņā, pirālālā, pirālālā, tā ir nu mūsu muižiņā. Ceturtā dziesma būs no Talsu rajona Līpaga saimnieku, Belts saimnieku, vēlu skolotāji, kas strādāja Stendes skolā, sacēta dziesma. Tas strādā, sen Stendes skolā strādādams. Viņš iepazinies ar Stendes buļnieku saimnieka meitu skaisto Mariju. Un nu jau jauniešiem draudzība tik tālu nākusi, ka jau Nu jau sadarinājušies un viens otram jau devuši sadarināšanas gredzenus. Bet pēkšņi nezinu, kāpēc Marija atdevusi sadarināšanas gredzenu atpakaļ un ātrumā aprecējusies ar citu. Un skolotājs, nu, sajūcis mīlestības dēļ prātā. Un tad viņš pēc drusku pārsteic un pēc tam sācis rakstīt dziesmas. Mana māte... Neteiksim, ka viņam tās ārprāts ir bijis, ka viņš būtu pavisam nesapratīgs, bet viņš sērās dēļ savas mīlestības. Ko es nodziedāšu? Rudenī lapiņām birstot, uz birzies aizgāju, tur pēdējām cerībām mirstot, vēl skumīgāks paliku. Tur pēdējām cerībām irstot, vēl skumīgāks paliku. Tā. Un tad sākās, nu,
bija liela, diezgan liels trūkums pēc labiem teicējiem, un tad es vedu pie viņas gan novāks no televīzijas, gan radio, gan mūsu paši folkloras vācēji vairākas reizes aizbrauca. 91. Gada Baltikā man izdevās viņu atvest uz Anglikāņu baznīcu, un manuprāt, es vismaz nezinu citu, tas bija pirmais stāstniecības pasākums festivālā Baltika. Ir arī Dzintara Liepiņa video ieraksts no tā laika, ko es te taupības dēļ nedemonstrēšu. Latvijas radio vakar pasaciņas tika ierakstītas. Protams, man pārmet to, ka bija tolaik tas stereotips, kā labs teicējs ir cilvēks, kas ir prom no kultūras, no masu medijiem. Es katrā ziņā ļoti sargāju viņu, lai nebūtu nekas tāds, nu, padaudz, bet atkal tas ir ļoti plašs temats, ko mēs šeit neizdiskutēsim. Ja? Bet, nu, katrā ziņā mana pieredze ar mūsdienu stāstniekiem, ka tieši tie cilvēki, kas interesējās par vēsturi, par grāmatām, ir labākie stāstnieki. Viņiem interesē arī stāsti, nevis tie, kas ir auguši no tā visa pilnīgi izolēti. Ja? Vēl ir stāsts par Latvijas radio pirmo diennakts raidījumu. Tas bija kaut kad pēc Augusta Puča, kur arī viņas viens garš ieraksts tika atskaņots. Un tā tālāk šī publiskā dzīve atkal būtu atsevišķa pētījuma vērta. Folkloras raidījums klēts, Māris Jansons ar pasaku ierakstīšanu. Viņa bija ar teicēju, jo man jau bija šis saraksts priekšā, un tad mēs sarunājām, ko kurā reizē stāstītu. Viņai pietika pateikt pāris vārdus, un viņa jau zināja, ko stāstīt. Negatīvās sekas visādi vecu mantu kolekcionāri sāka pie viņa ierasties. Atnāca Gunts Eniņš un nenoticēja, ka viņas stāsts par Vandzenes akmeni ir kādu pusgadsimtu vai gadsimtu senāks nekā cits kaimiņienas stāsts. It kā esot pat Imants Ziedonis iekūlies pie viņas kādreiz. Nav stādījies priekšā, bet kad viņa sāka uzstāstīt to savu spoku stāstu, kas man tik ļoti interesē, tad viņš teica, nu, stāstiet vien tālāk savus pasakas. Viņš acīm redzot nav noticējis. Tā kā tas viss ir kopā, nu tā ir teicēja šī publiskā dzīve. Un pavisam bija īsi par ietekmi uz stāstnieku kustību. Tā pieredze saskarā ar īstu labu teicēju. Man ļoti noderēja, kad mēs sākām organizēt šo stāstnieku konkursu bērniem, kas vēl ar vien turpinās un notiek. Viņi arī satikās, viņa bērniem vienreiz dabūja savu garāko pasaku izstāstīt. Viņa nepieredzēja stāstniecības atmodu, kas sākās dažus gadus vēlāk no 2006. Gada ar pirmo starptautisko projektu pieaugušajiem un stāstnieku Baltika ārzemju. Un viņas ieraksti toties ir Latvijas stāstniekiem ļoti labi pazīstami, jo nu reti, kur ir kāda mana lekcija, kur es nebūtu atskaņojis kaut ko no viņas video ierakstiem. Un daudzi mūsdienu stāstnieki uzskata viņu par tādu ideālu, kurām viņi gribētu līdzināties. Te ir mūsu pēdējā tikšanās, kad izdevās vēl daudz ko ierakstīt. Te ir viena pasaka par laimes māti, ko es arī neatskaņošu, meklējiet grāmatas video pielikumu, kuram nu, pēc mēneša vai diviem vajadzētu noteikti būt netā pieejamiem. Paldies par uzmanību! Un pēdējais es brīnos par mākslinieci, kura ir notvērusi pūcītē. Nu, pūcītē skatienā ir kaut kas līdzīgs no šī Almstāntas skatiena. Kā viņa skatās no saniem laikiem uz mums? Kā ar mums te tālāk būs. Paldies!